Es laikam ļoti bēdīgs izskatos, varbūt, ka man Dievs citas acis dos, varbūt, ka man kāds citu mēli dos. Es laikam ļoti bēdīgs izklausos. Mans kumši galva nav, man vienīgā, man garum zīmē ir uz mēles kauzā, un naktīs, kad es guļu pagalbī, uz katrā mātā garum zīmē kauzī. Un kakls mani vīs, un manu galvu kara nocirtīs, un pašu tautu sintesitīs kārs. Bet pāri man kā garum zīmē gārs, ja tautas laiks, kas viņai atvērs. Ja tautas laiks, kas viņai atvēlēts, atvēlēts, tas laiks, ko viņa viena pati redz, un viss, ko jāņu vainagos reiz vīs, to lielvā dēvēl jostā ierakstīs, lai jāņu.